Sākotnējā doma bija taisīt kvadrātu formātu dabu, bet tad es ieraudzīju to telpu un sapratu, ka to var eksponēt. Un, bet tas darbs būs tā kā pārāk liels tajā telpai. Tāpēc es paņēmu vertikālu formātu, kurš ļautu man manipulēt ar apjomu un to fragmentāciju, kas varētu izfragmentēt kaut kādas daļas no tās garās bildes. Tas papīrs bija sagriezts 4 daļās. Tās daļas tika katra aizvest uz savu vietu, jo mežs ir pilns ar maziem sīkiem zariņiem un lieliem pociņiem, bet viņu saiknes savā starpā ir tikai nojaušama. Un tas papīrs tā kā dod man iespēju apskatīt to kopumu. Tā es tiem papīriem tur paspēlējos 4 vietās, nobildēju, un arī uz tā katra papīra arī centos parādīt apkārtējo vidi tam papīram, bet neparādot to pašu papīru. Viņš tika neaizklāts ciet. Vispārējais bija ar bitumu aizklāts ciet. Ar domu tādu, ka bitums papīru iekonservē un padara viņu nemirstīgu. Es skatījos vairāk uz Džeimsa darbiem nekā Džēma kā personība. Protams, bija prieks iepazīties ar Džēmu. Bija liels gods. Es biju ievērojis viņas darbus tieši. Sākumā domāju, ka vīrietis glazno, un tad es ilusīju. Bet tur vienkārši bija kaut kādā vai izstāde, vai kas tas bija? Jā, nebija anotācijas. Es pieļauju, ka Mākslinieks savienībā. Un nebija anotācijas, un tad es beigās kāds man pateica, ka tā ir Džeima Skumma, tas bija patīkami pārsteigts, ka tā ir sieviete, nevis vīrietis, jo tad reiz es devu tam visam jēgu. Tiešām jūtu kaut kādu emocionālos saikni, kaut kā sajūta. Tā kā mēs runājām, tad viņa no pusvārda saprata, tā kā likās, ka savējais. Man liekas, ka, nu, kad vispirms vajag iekarot, tā kā nevis telpas, bet kas ir apkārt tam telpām, to vidi. Tā vidi, man liekas, ir tie cilvēki. Man liekas, ja uztaisīju smuku kastīti ar darbiem, kurus varbūt reti kurš sapratīs, tad sabiedrība to nekļūst gudrāk. Tās telpas pašas atrod to. Tas izklausās vairāk tā, nezinu, sapņaini, ne, bet murgaini, kad kā var tās telpas pašas atrast tos objektus mākslas, vai arī kā tie mākslas objekti var paši atrast to mākslu, bet tas viss būs ļoti lēni un varētu to pātrināt, bet es domāju, ka arī cilvēki, kas ar to nodarbojas, man liekas, ka vajag vecā telpā, nevajag celt jaunu. Ja tur bija tā runāšana, kaut kā celt jaunu vai kaut ko vecu renovēt. Viņam bija ļoti darbietilpīgs tas viņa darbs, veikums. Un tas bija tāds, ko man likās, to vērts vizuāli saglabāt, un tas prasās arī pēc skatuviska tālāk virzījuma, jo tur bija vesela uzbūve saistībā ar dabu, saistībā ar dabas faktūru un ar viņa tā saucamās glezniecības, bet kombinētas ar fotoobjektīvu paņēmieniem, kas man jau, tā sakot, no ārpuses pasēdot tai viņa telpiskajā veidojumā, īstā tādā instalācijas parauga darinājumā, bet, jāteic, priekš instalācijas ar tādu pieplusotu, stāstījumu ar literāru, ar ļoti daudz literatūras, kurā tāda sintēze, literāra, vesela tāda uzveduma, arī tāda skulpturāla. Viņš bija izmantojis papīru, uz papīru viņš bija veicis tos tā kā nu sauksim tos par gleznojumiem, bet tos viņš bija gan glezniecis, gan pēkšņi skulpturāli to papīru izlocījis. Nu, man tīri no formas viedokļa, man tas ļoti interesanti likās, un tā pēkšņi bija tāds meitenes tēls. Nu, tā bija, tā viņš man pačukstēja, kad es viņam vaicāju, nu, kur tu mani redzi? Viņš runāja pa savu līgavu. Bet patiesībā es tajā viņa līgavas tēlā, kas tā kā tajā viņa veidotajā meža instalācijā par mežu bija, es saredzēju savu to ilustrāciju tēlus, kuros mani publika tā iemīlēja, Pelēkā akmeņa stāsti ar tādu, zinām, sērīgumu un aizkustinājumu, un, nu, to es redzēju, tā kā tāda tuvība. Es teicu viņam, tu to pašu dari, tikai šodien, ko es esmu darījusi savā gaitas sākumā. Tā kā, nu, viss ir viens.